Pašlaik mēs atrodamies RC Racing kluba dibināšanas vietā, kas notikās kādus aptuveni 2 gadus un 2 mēnešus atpakaļ, 13. jūnijā. Šeit mēs atkal esam atgriezušies, lai rīkotu sacensības, kurās var piedalīties visi radiovadāmo automašīnu piloti. Šodien mums notiek sacīkstes RC Rīga Racing Club. Sacīkstēs piedalās 4 piloti, kas sacentīsies par galveno balvu. Kurš būs visātrākais? Es zinu, ka Aigars brauks, viņam pieredze ir daudz lielāka. Viņam arī mašīna ātrāk iet taisnēs, bet līkumos es varētu viņu apdzīt. Dmitrijs brauks, viņam pieredzes ir mazāk, bet mašīna viņiem ir tikpat jaudīga kā manējā. Viss būs atkarīgs tikai no prasmes. Nu, principā jau pirmais tas ir tehnisks sporta veids, tad tev ir jāsaprot tehnika. Tad, kā mašīnu tur ieslēgt, izslēgt, kādu bateriju ielikt, izvēlēties, kā tur... Jāpārzina mašīnu, jāprot viņu vadīt. Izglītība, es domāju, šeit nav nozīmes, vienkārši jāsaprot, kā mašīna uzvedās. Attāluma izjūtai jābūt labai, jo tu jau nesēdi mašīnā, tu esi attālumu. Protams, pirmo reizi, kad es braucu, to pagriezienu es galīgi nevarēju izjust. Es radio vadāmās mašīnas vadu kopumā, kur ap 2 gadiem. Vispilgtākā pieredze man bija tāda, kad es nesen ietriecos ar savu mašīnīti citā mašīnītā, bet es pārkāpu pats noteikums, jo es braucu pretēji trases virzienam. Un tad man nācās pašam viņu fiksu salabot, lai es varētu turpināt atkal sacīkstēs piedalīties. Bet es neesmu īsti automehāniķis un man pieredze nav liela, un tad tas man bija liels izaicinājums, un tas bija ļoti interesanti. Mūsdienās jaunieši, man liekas, ka vairāk pavada pie datora, bet šeit ir brīva daba tomēr, un kaut kādas tehniskās zināšanas, nevis vienkārši sēdēšana mājā. Ir arī tā kā kluba vīzija, ir arī tā trase, kas ir uzprojektēta, jā. Nu, viņi var izlikt jebkur brīvā dabā, un arī tas process man patīk. Mēs varam to svaigo gaisu baudīt, pacept tur pikniku, gaļu pacept un tā tālāk. Un lēnām to tramplīniņu pa vienam likt klāt. Un šī ir kā būtu īstenībā ļoti laba vieta tam. Pasākumu var pieteikties kaut vai mūsu mājaslapā, kontaktos skatoties un zvanot uz administrāciju un interesējoties. Protams, var arī sekot mums Facebook lapā, var sekot Instagram lapā. YouTube mums arī ir kanāls, kur visa informācija un ar to arī var sekot un saprast, kur notiks nākamais pasākums un tad tā arī doties uz turien ierasties. Tas vīzijas lielais plāns ir, protams, kādi 30 piloti iesākumā. Nu, tāds ideālā plānā būtu, protams, 100 un vairāk tie piloti, ja tad varētu arī taisīt sacensību formātu, kur ir tā kā F1 komandas, skatā komandā ir 3 līdz 4 piloti un ieskaitē iet individuāli katrs pilots, savukārt komandu vērtējumā iet no komandas, piemēram, labākie divi. Un tad varētu uztaisīt gadā kādas 10-12 posmus. Un tad jau, kā teikt, mini F1 čempions. Galvenais pasākumā ir pasākuma atmosfēra, ir izbaudzīt sacīkstes un jā, novēlu visiem pamēģināt šo interesanto hobiju vai arī profesionālo hobiju. Un tad arī redzēsim, kas būs nākamais čempions. Liksim galvas kopā un radīsim kaut ko labu.